svētdien nolēmām izpētīt, kas notiek aiz pilsētas robežām. Devāmies 12 km uz austrumiem no Pnompeņas uz ciematu, kas saucas Kiensvei. Tur atrodas vietējo iecienītu pikniku vieta Koki Beach. Grūtības sagādāja vietas atrašanu, jo tuktuku vadītājs angliski neprot ne vārdu. Vairākas reizes apstājāmies un prasījām ceļu, līdz tomēr beigās atradām īsto vietu. Nav īsti skaidrs, kā tas viss darbojās, bet droši vien, ka mums pienākās arī maziņš namiņš, kurā atpūsties un ēst. Un aizmugurē aiz manis ir maziņš sīts, kas mums vizinās tagad to ezeru. Tā vismaz mēs saprotam. Redzēt mazo aiviņu, no kuras tiek smelts ārā ūdens tieši priekšā. Un mājiņas nav pārāk liels. Miks knapi ieiet. Jo. Līst mazliet, ne? Un arī pērkons. Čau! Čau! Tad šodien mēs atbraucām uz atpūtas vietu, kurā galvenā izklaide ir noīrēt mažu namiņu, uz kuriem tev aizvada laiviņu. Var parādīt namiņus tikai tad, kur pamalām. Var redzēt. Pilns ir ar namiņiem, visi aizbrauc katrs uz savu namiņu, un tur arī ēd, der un dzīvojās. Tad sākās lietus, namiņu jums taisīts no bambusiem, atklāt vai niedrēm, droši vien, ka niedrēm. Īsti cauri nelīst, bet tikā bija diezgan stiprs vējš, tad tas virps gāja svīts un arī namiņā vēnām sāka trāpīt. Lieta tagad ir gan drīz kā mitējies un mēs brosim mājās. Pauši. Jā. Čau visiem. Čau.